Re, viss ēters ir te! Aizsardzības ministrs Artis Pabriks ticies ar tautiešiem Londonā, lai apspriestu starptautisko drošības situāciju. Jaunieši tika aicināti apsvērt iespēju Latvijā iziet rezervas karavīra apmācības kursu. Izskanējis piedāvājums par valsts aizsardzības mācības apgūšanu attālināti. Taču cik tas ir reāli? Vairāk mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Par spīti vētrai, Daugavas vanagu namā bija ieradušies ap 20 apmeklētāju, lai izmantotu iespēju uzzināt klātienē, kā diaspora var palīdzēt valsts aizsardzības stiprināšanā, kāda ir situācija Ukrainā, kā arī to, kur meklēt patiesu un nesagrozīt informāciju par notiekošo Latvijā. Tika apspriests piedāvājums diasporas jauniešiem vasarā iziet rezervas karavīru kursu vai attālināti apgūt valsts aizsardzības mācību. Taču pašus jauniešus, kurus šī iespēja varētu interesēt, pasākumā tikpat kā nemanīja. Ir daudz vieglāk atrast motivāciju iesaistīties tēmās kā teātris, dejošana, dziedāšana, kaut kas ir fan, kas ir interesanti. Bet, teiksim, nu, lai līdzdarbotos kaut kādos demokrātijas veicināšanas procesos vai teiksim, lietās, kas saistīts ar aizsardzību, nu, cilvēkiem tā motivācija, diemžēl, būs ļoti maza. Bet vai ir daudz tādu Latvijas jaunieši, kad dzīvo šeit un kas te ir uzauguši, kas vispār grib doties uz Latviju, nemaz nerunājot par ko smalkāk vai armiju vai kaut ko citu? Bet nav tā, ka viņi nav pat... Nē, es nesaku, ka vienmēr ir izņēmumi. Pēc 15 gadiem nodzīvošanas šeit Anglijā, es to varētu dāvēt izbrīvēt savu laiku, tām 30 nedēļā. Bet es zinu, arī daudzus, kas ir jaunāki par manīm, kuri šeit strādā rūpnīcās, kuri strādā celtniecībā, kuri strādā laukos, ka viņus nevienu nelaidīs. Tur jau nav 30 nedēļas, tur jau kopā ar visu ceļu, viss jau būs turpat mēnesis. Informācija par mācībām, rīcību krīzes gadījumos un citām tēmām ir pieejama Nacionālo bruņoto spēku un aizsardzības ministrijas mājaslapā, kā arī sargs.lv. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.